Latvijas Loto izložu studijā. Viss sagatavots šī vakara izlozēm. Vēl tikai jāsagaida mūsu raidījuma vadītāja Nora Mona Šēneri. Labvakar! Esmu klāta un gatava, kā jau katru sestdienas vakaru, kopā ar jums piedzīvot daudz labu lietu. Tūlīt tiks izlozēti skaitļi un kādam tie atnesīs laimestu. Tos, kuri vēl tikai plāno piedalīties kādā no nākamajām izlozēm, iepriecinās ziņa, cik vērtīgas kļuvušas uzkrājuma prognozes. Un atgādinu, ka šis ir sestdienas vakars, kurā mēs darām zināmus arī Momentu loterijas miljonus papildu spēles rezultātus. Un šoreiz ar 1000 eiro laimestiem sveiksim 8 tās veiksmeniekus. Bet sāksim ar vienu ļoti īpašu veiksmes stāstu. Precizēšu, ļoti vērtīgu veiksmes stāstu. Jūs taču būsiet jau dzirdējuši, ka 1. septembra Eurojackpot izlozē kāds spēlētājs no Latvijas kopā ar citu dalību valstu spēlētājiem uzminēja visus 5 skaitļus un vienu papildu skaitli. Un tika laimēti vairāk nekā 447 tūkstoši eiro, un tas ir viens no vērtīgākajiem Latvijā laimētajiem laimestiem. Mūsu veiksmenieks ir kāds lauksaimnieks un matemātikas entuziasts no Vidzemes. Un kāda ir viņa īpašā veiksmes formula? Nu, viņš pats smaidot teica, ka jāklausa sievai, jo tieši viņai liktenīgajā dienā bijusi sajūta, kā gaidāma veiksme, un tieši viņa mudinājas to izmēģināt. Bet ja mazliet nopietnāk, tad viņam ir pašam sava unikāla stratēģija, kas šoreiz iegādājoties tikai vienu Eurojackpot biļeti nostrādāja. Vīrietis ir pārliecināts, ka ir svarīgi darīt dzīvē tās lietas, kas nes paliekošu vērtību. Tādēļ lielais laimests tiks ieguldīts lauksaimniecības attīstības projektos. Un tas ļaus tapt vēl jaunām vērtībām un iespējām. Mūsu veiksminieks novēlēja arī citiem ticēt savām spējām un veiksmei, bet atcerieties, ka loterija nav ienākumu avots un ir tikai un vienīgi patīkama izklaide. Piebildīsim, ka loteriju biļešu iegādei vajadzētu izmantot tikai brīvos līdzekļus. Bet kā veicies Momentu loteriju dalībniekiem? Arī šeit man ir viena priecīga un vērtīga ziņa. Momentu loterijā Vizma ir laimēts viens no tās lielākajiem laimestiem – 20 tūkstoši eiro. Tāpēc es gribētu teikt, ka šis mūsu loteriju dalībniekiem ir ražīgs rudens. Un tagad visi kopā palūkosimies, cik laimestiem ražīga bija vakardienas Eurojackpot izloze. Lai notiek! 8. septembra Eurojackpot izlozē varēja laimēt 41 miljonu eiro. Un šoreiz tika izlozēti lūk šādi skaitļi. 21, 29, 31, 46, 49 un papildu skaitļi šajā reizē 5 un 6. Šobrīd jūs ekrānā redzat, pie kādiem laimestiem ir tikuši vakardienas Eurojackpot spēlētāji. Cik vērtīgi ir 12. septembra Eurojackpot izlozes uzkrājuma prognoze? Tā turpina pieaugt un otrdien uz spēles 47 miljoni eiro. Turpināsim ar šī vakara Jokers veiksmīgajiem cipariem. Lai pretendētu uz laimestiem šajā izlozē, svarīgi ar jā apstiprināt dalību un pēc izlozes salīdzināt kupona numura ciparus. Jo vairāk ciparu no beigām sakrīt, jo vairāk naudas būsiet laimējuši. Vai laimests būs arī par sakritušiem pēdējiem diviem? Nešaubīgi. Tad būs laimēti 15 eiro. Bet Jokers lielākais laimests ir 150 tūkstoši eiro. Un tas būs laimēts tad, ja sakritīs pēdējie 6. Jokers ir atbildīgs arī par Latlato izlozes papildu skaitli. Tas ir norādīts Latlato 5 no 35 izlozes skvītī, arī tad, ja Jokers nav spēlēts. Un tad, veiksmes gadījumā, tas var jūsu Latlato laimestam pieskaitīt vēl 100 tūkstošus eiro. Jokers pirmais cipars 8, otrais 5, trešais 3, ceturtais 1, piektais 1 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis 3. Papildu spēlē Jokers laimējuši kupona numura cipari 8, 5, 3, 1, 1, 3. Kad papildu skaitlis noskaidrots, ir īstais brīdis Latlato 5 no 35 izlozei. Par papildu skaitli parunāsim mazliet vēlāk, jo vispirms ir jāsaprot, vai jūsu izložu kvītīs ir atzīmēti tieši tie 5 skaitļi, kuri būs redzami uz 5 izlozētajām bumbiņām.
un ja būs? Tad gādu varēsim sveikt ar laimētiem vairāk nekā 62 tūkstošiem eiro, jo tieši tik liels ir šī vakara Latlato uzkrājums. Bet tagad gan ir īstais brīdis skatīties, vai ir sakritis arī papildskaitlis. Un ja ir? Tad būs laimēts šī vakara lielais laimests. Latlato uzkrājums plus papildskaitlis 100 tūkstoši eiro, kopā 162 tūkstoši 9 eiro. Lai izdodas! Latlato 5 no 35. Pirmais skaitlis ir 33. Otrais 22. Trešais 9. Ceturtais 17. Piektais 7. Šīs dienas Latlato 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi. 7, 9, 17, 22, 33 un papildskaitlis šovakar ir 3. Vai esat gatavi uzzināt šī vakara Joker 7 ciparu kombināciju? Esmu pārliecināta, ka ik viens, kurš ir veicis atzīmi par dalību Joker 7, ir gatavs dzirdēt vai ticis kāds laimests. Arī šajā izlozē, līdzīgi kā Jokers, visu nosaka kupona numura cipari. Ja sakritīs visu 7 ciparu kombināciju, tad kādam šī kļūs par ļoti veiksmīgu dienu. Jo būs laimēts Joker 7 vērtīgākais laimests – 750 tūkstoši eiro. Joker 7, pirmais cipars 5, otrais 7, trešais 9, ceturtais 4, piektais 9, sestais 3, septītais 4. Papildu spēlē Joker 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 5, 7, 9, 4, 9, 3, 4. Tūlīt uzzināsim, kāds mūsu izložu dalībniekiem ir bijis šis izložu vakars. Šodien laimēti 6000 eiro gan Jokers, gan Jokers 7 izlozēs. Un lūk pārējie izlozes rezultāti. Un lielais laimests uz nākamo izlozi. Izložu vakaru noslēgsim ar Moment loterijas miljons papildspēles rezultātu paziņošanu. Šī ir Moment loterija, kurā iespējams laimēt līdz šim lielāko laimestu Latvijas Moment loterija vēsturē 1 000 000 eiro. Vieno lielo laimestu jau šopavasar laimē kāda kurzemniece, un mēs vēl aizvien gaidām, kad tiks laimēts otrs lielais laimests. Miljons dalībniekiem, kuru biļetēs nav bijis neviena laimesta, ir iespēja tās piereģistrēt papildspēlē. Un tie, kas tā ir izdarījuši, ir rīkojušies gudri. Varbūt tūlīt uzzināsiet, vai ticis kāds laimests. Cik biļetēm tika dota otra iespēja? Šoreiz izlozē piedalījās 19246 biļetes, un mums ir zināmi visu 8 veiksmnieku. Vārdi. 1000 eiro laimē Evita Ruicēna, Edgars Romanovskis, Aivars Skudiņš, Agnese Grīga, Romāns Morozovs, Ksenija Konovālova, Natālija Paegle un Inese Kažociņa. Nu, Nora, vai viss, kas bija ieplānots, ir paveikts? Cipari ir izlozēti, uzkrājuma prognozes nosauktas, veiksmes stāsti izstāstīti un laimētāji apsveikti. Jā, šovakar mans darbs ir padarīts. Un tagad varu sākt domāt, kā pavadīt atlikušās brīvdienas. Bet atklāt sakot, man ir plāns. Daudzās beku bildes sociālajos tīklos dara mani nemierīgu. Vēliet man veiksmi. Un lai arī jums izdodas viss, ko esat iecerējuši. Atā! Lai kātiņā!